Pa visu jāsņem atalgojums. Ja tu spēlē izlasē, ja tu piedalies čempionātā, nestīvi, tas ir tavs laiks, tavs darbs, tavs viss. Nu, skaidrs, es uzskatu, par visu ir jāsņem atalgojums. Kurš mums vēl ir cels Latvijas prestīžu pasaulē, ja ne sportisti? Ja, es domāju, ka viņi viennozīmīgi ir pirmā vietā, no kuri nestu pozitīvu informāciju pa mūsu valsti. Ja, par. Bet padiskutēsim par to, no kurienes mēs viņu paņēmsim. Tas ir tas bēdīgākais, ka arī pat valsts, kas mēģina audzināt, nu kā tad jūs neesat uzkrājuši sev, nav patiesībā lielā mērā to veicinājuši. Ja ir pat piemieguši acis vai priecājušies par to, ka tas nabaga mākslinieks ir palēto kādu pakalpojumu sniedz. Sportistiem, kas pārstāvējuši Latviju izlasēs, būtu jāsaņem pensija, lai būtu vismaz kāds nodrošinājums vecumdienās, saka Latvijas hokeja izlases kapteinis Kaspars Daugaviņš. Viņš neprasa daudz, kā piemēru minot vidējo pensiju valstī, ja izlasē sportists bijis vismaz 10 gadus. Četru vadošo ASV profesionālo sporta līgu algu budžeti kopā tuvojas 20 miljardiem ASV dolāru. Tomēr pētījumi rāda, ka gandrīz 80% spēlētāju jau pirmajos 5 gados pēc karjeras beigām visu nopelnīto naudu ir iztērējuši un bankrotējuši. Lai kādreizējās sporta zvaigznes negulētu uz ielām, līgas izveidojušas īpašas pensiju sistēmas, turpinot uzturēt savus sportistus arī pēc karjeras beigām. Lielais jautājums – vai Latvijā sportistiem jāsaņem īpašas valsts pensijas? Ja tu esi profesionāls sportists, tu saņem atalgojumu par savu profesionālo sporta darbību un tā tad maksā nodokļus. Un tā tad piedalies pensiju plānā. Nu, līdz ar to, teiksim, un ja tu spēlē ārzemēs, tad tu ārzemēs maksā nodokļus. Nu, vai kā nu, tas ir tur visticamāk. Nu, tu jebkurā gadījumā piedalies pensiju plānā. Tā kā nav jau tā, ka sportisti, nu tā nevajadzētu būt. Nu, ja viņi maksā nodokļus no savu atalgojumu, tad viņi piedalās pensiju plānos tāpatās kā mēs visi. Vai vajag paldies pateikt mūsu sportistiem, jā? Un parūpēties pa viņiem. Jā, es, protams, esmu par. Un es domāju, jūs neatradīsiet nevienu, kurš pateiktu nevajag. Jā? Bet tiešām lielais jautājums ir ne pa to, vai nevajag to darīt. To, protams, vajag. Bet lielais jautājums ir, no kurienes nav. Te ir vairāk elementi. Tas nav tāds vienkārši atbildams jautājums. Pat tiešām ir tā, ka tie Latvijas sportisti, kas nesa vārdu pasaulē padomju savienības laikā, daudz no viņiem pavadīja savus vecumdienas nabadzībā. Bet viņi nav unikāli, salīdzinot arī ar visiem pāriem Latvijas pensionāriem, tāpēc, ka sistēma mainījās. Visu mūsu valsts pārvaldes iekārta ekonomika, sociālās apdrošināšanas sistēma mainījās, iepriekš netika veikta kādu uzkrājumu par iedzīvotājiem, ne par parastajiem cilvēkiem, ja tā drīkst teikt, ne par sportistiem, ne par māksliniekiem, ne par kādiem citiem. Un viņam nebija šī kapitāla, kas bija uzkrāts, un es teiktu, ka īpašam aizsardzības mehānismam un atbalstam bija jābūt. Jā. Šobrīd tā situācija ir citāda. Es kopumā esmu diezgan skeptiska pret izdienas pensiju principu, ka būtu jābūt kādam īpašam pensijas režīmam, sportistiem vai citām profesijām, izņemot tās profesijas, kur cilvēki strādā patiešām paaugstināta riska režīmā, kur viņi riskē ar savu dzīvību. Armija, policisti, ugunsdzēsēji. Es nezinu, vai viņi saņem atalgojumu par darbu izlasē, bet atalgojums gan būtu jāsaņem. Nu, tā jāmaksā nodokļi, nu, skaidrs. Un tad arī tas kā pats pa sevi atrisinās. Mūsu paaudzē pensijas būs smieklīgas. Jā, teiksim, viņas būs smieklīgi mazas, jā, vai neatkarīgi no tā, vai tas sportists vai skolotājs. Jā. Nu, teiksim, nu, tas ir atkal cits jautājums, bet nu, principā sportisti vajadzētu būt, ka viņi piedalās tātad pensiju plānos tāpat kā visi citi. Un tāpat kā visiem citiem ir arī iespēja, nu, trešajā līmenī tur vēl papildus kaut ko domāt, ja teiksim, un tur var runāt ar klubiem, nu, kā vai tā. Bet līdz ar to es nedomāju, ka, nu, teiksim, šeit būtu īpaši jātais izņēmums. Nu, teiksim, sportistiem viņu situācija ir tikpat bēdīga kā mums visiem. Jā, mēs runāsim par sportistiem, par pārējām kategorijām kaut kādām. Jā, es domāju, mēs dabūsim un atradīsim vēl 100 tādus, kuriem arī vajag. Es nesaku, ka sportistiem nevajag, jā? Bet arī viņiem vajag. Un
otras puses, protams, ja man ļoti, ļoti gribētos, lai mēs vairāk un vairāk runātu par to, kā mēs pelnīsim naudu, ja, nekā domāt par to, kam viņi ir vajadzīgi. Ja, mēs to sarakstu varam taisīt bezgalīgi un visiem būs taisnība. Ārstiem ir taisnība, skolotājiem ir taisnība, pensionāriem ir taisnība. Nu, visiem ir taisnība un arī sportistiem ir taisnība. Ja. Bet nu, vajag kaut kā saimnieciski pieiet pie tās lietas. Nu, no mums arī atkarīgs, vai mēs to nopelnīsim. Ja? Mēs pelnām mazāk un mazāk, terēm vairāk un vairāk. Ja? Ja šī gada tēriņa daļa budžetam 14,5 miljonu, nu kaut kā tā. Ja? Un ieņēmumi mēs ap 12 miljoniem kaut kur. Ja? Nu, nu, tā, teiksim. Nu, no tā izdevuma daļas, to, ko mēs paši nopelnījām, ir 12 miljoni. Nu, tas jau katrais piektais, kas saka cents, jā, mums nav nopelnījis, mēs viņu vienkārši terējam. Es pret izdienas pensijām esmu pēc būtības. Es domāju, ka daudz svarīgāk ir patiesībā, lai nodrošinātu to, ka cilvēks no tiem saviem ienākumiem, īpaši viņš ir vai viņa profesionāls sportists, atceras, ka ir jāsamaksā arī sociālās iemaksas un jāveic uzkrājumus. Tā, lai tev nav kaut kādā periodā, kad tu ej pensijā, jābūt pie sasists cils. Lai no visām balvām, lai no visām stipendijām, kas maksāts tiek sportistam, arī tas tiek patiešām šī daļa netiek aizmirsta. Es saprotu to problēmu un skaidrs, ka profesionāliem sportistiem nu, tā vienmēr ir bijusi liela problēma. Nu, tu teiksim, nezinu, tu 25, varbūt 30 gados beidz savu karjeru. Un tev ir jādomā, ko dzīvē darīt. Ja? Un tas ir nopietnas, tā ir sarežģīta situācija. Es to cilvēciski absolūti saprotu. Un skaidrs, ka ir cilvēki, kas ar to tiek labi galā, nu, kas mierīgi vēl dzīvē, kā saka, attīst mierīgi kādu citu karjeru un kādu citu profesionālu nodarbošanos. Un ir kam tas iet grūtāk. Nu, nu, jā, bet es atkal būtu liberāls, es tomēr uzskatu, tas jāatstāja cilvēkiem pašiem, viņi tiks galā. Protams, varētu fantazēt, ja, ka varētu veidot kaut kādu sportistu fondu tiem, kuri saņem ļoti lielu atalgojumu, neskatoties uz to, ka viņi, kas sāk nesamaksā nodokļus šeit, nu, kaut kādu daļu šeit, kādu ne, bet izveidot absolūto fondu, un tad iztaisīt to izlīdzināšanas fondu, ja, no kuriem, kas sāk, nu, tie, kuri saņem ļoti daudz, nu, aplikt viņus reāli ar nodokli, jā, ar to, ka viņi maksās tiem, kuri neseņēma, jā, bet viņi arī tur bija un tā tālāk. Kaut ko tādu varētu domāt. Bet es tagad runāju par citu, es domāju par visu valsts budžetu, jā. Nu, vairāk efektīgu padarīt ekonomiku, jā. Nu, kapitalistisko revolūciju jātaisa atpakaļ no socialisma, jā. Socialismā vairāk, ja mēs turpināsim tā dzīvot, mums budžets nepalielina un nenoseks mūsu izdevumus. Ja? Mēs tērēsim vairāk, bet sociālistiskā ekonomikā ja, mēs pelnīsim mazāk. Uzdevums ir cits. Veikt tādas ilgtermiņa uzkrājumus arī sportistiem, veikt par viņiem sociālās iemaksas, nevis tagad aizrauties ar izdienas pensiju piedāvāšanu. Ir daudz citas profesijas, kuras arī ir fiziski grūtas, kuras arī tu cilvēks nevar darīt visu mūžu. Un gal galā ir jau tā, ka nu, arī par tiem brīžiem, kad kāds sportists atnes godalgu Latvijā, nu, valdība jau tomēr mēģina domāt un arī kādu nu, īpašu novērtējumu naudas balvas veidā arī dzemtai skaitā piešķirt. Dalība izlasē un dalība pasaules čempionātos olimpiskās spēlēs un tā tālāk. Nu, to nezinu, vai paši sportisti būtu mieru vai daudzi piekristu, ka tas vienkārši noreducējums uz naudu un kaut kādiem pragmatiskiem apsvērumiem. Skaidrs, ka tur ir pavisam citas motivācijas, kāpēc cilvēki to dara. Ja? Un ja tev nav šīs citas motivācijas, ja, tad arī jautājums. Nu, tad varbūt tas tev vienkārši nav jādara. Ja? Tā kā nu, no šī viedokļa, es domāju, tur tāda liela valstiska problēma neveidojas. Nu, un piedāvā
nu kā mēs, nu tādā tu beidz karjeru, bet nu labi, nu bet tu esi 25 vai 30 gadīgs jauns vīrietis top fiziskā formā, bet tiešām tu nevar vairs atrast nekādu darbu dzīvē un vispār nekādu neko, ja, nu, nu arī, nu valstī ir daudz daudz smagākos apstākļos dažādas iedzīvotāju grupas, nezinu, invalīdi, slimnieki, tā, kuriem daudz, daudz sliktāka situācija nekā šiem te pieaugušajiem sportiskajiem spēka pilnbriedā esošajiem vīriešiem vai sievietēm.